Un atgādināšu, ka mūsējie uzstāsies pirmajā pusfinālā 9. maijā. Magnolijas pavasarī tik tiešām spēja savaldzināt ar reibinoši aromātiskiem ziediem koka pelēkajos zaros. Nevelti magnolija tiek dēvēta par koku karalieni, jo tās redzot vienaldzīgo nav. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā Rīgā magnolija ziedēšanas laiks turpina Madara Līcīte. Magnolijas ir ļoti senas izcelsmes augi, uz ko norāda zieda vienkāršā uzbūve. Liela magnolijas sugu dažādība ir Ķīnas kalnu apvidos un Japānā. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā ir lielākā magnolija kolekcija Latvijā, un šeit ir apskatāmas 17 sugas un šķirnes. Tās, kas ir izturīgākās, parasti ir baltās. Tās parasti mums nāk no Japānas, Āzijas reģioniem. Un, bet ir arī, jo tagad ir ļoti daudz šķirņu, arī pašas baltā, tās kobus magnolija un zvaigžņu magnolija, un visas, kas ir jau arī ar rozā toņiem. Un, tumši rozā, tumši sarkans. Šobrīd visi selekcionāri ar magnolijām tā izklaidējās, ka jau tieši ir arī dzeltenas. Pēdējos gados arvien vairāk tās aug piemājas dārzos, un tas liecina arī par to, ka mūsu zeme ir itin piemērota dažādu magnolijas šķirņu audzēšanai. Interesanti, ka magnolijas koka izcelsme ir sena, par ko liecina fosilo atlieku izpētes, pēc kā secināts, ka magnolija augi bijuši jau pirms 150 miljoniem gadu. Cilvēkam katram ir labi jāizpilda mājas darbs un jāpaskatās, kādi ir apstākļi viņa dārzā. Un ja viss ir piemērots, tad jebkurš cilvēks var izaudzēt magnoliju. Vienkārši ir jāatrod atbilstošā šķirnīte vai suga, un tiešām arī Latgalē varēs audzēt magnolijas. Tikai jāatrod pareizais eksemplārs, jo pat Somijā magnolijas audzē. Galvenais ir atrast saulainu vietu, derēs arī neliela pusēna, bet pārsvarā viņam patīk saulainas vietas, jo tad tas koks spēja parādīt to savu skrāšņumu arī savā vainagā visā. Magnolijas iecienījuši strūdvielām bagātu auglīgu un irdenu augsni, kas ir pietiekami mitra. Magnolijas ziedēšana ir apbrīnojama, jo pirmie ziedi parādās jau tad, kad augs vēl ir tikai pavisam maziņš kociņš. Pirmos gadus magnolijas vienmēr ir jāpiesedz un jāpasargā tieši ziemās ar žodziņu vai kā, jo lielākais ienaidnieks visur, gan Ziemeļamerikā, gan Eiropā, gan Āzijā ir tieši stirnas un visādi grauzēji. Magnolijām vajag izvēlēties tādu vietu, kur viņu pēc iespējas ilgāk augs un nav viņu jāiztiek baigi. Jo griešanu var apgriezt viņu, bet tomēr viņa savu skaistumu parāda tikai tad, kad viņai ļauj augt tiešām pilnā saulē vai, vai pusēnā, bet lai viņa savu vainagu veido pati. Pirmās magnolijas Latvijā parādījās 60. gados. Magnolijas aug lēni un ilgi. Jo vecāks koks, jo burvīgāks ziedēšana un katru gadu ziedu zaros kļūst arvien vairāk. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas.